Labrīt! Esmu Juris Saivars, un šīs dienas lūkšana ievada Dieva vārds no pravieša Jesajas grāmatas 40. nodaļas. Kas paļaujas uz to kungu, tie dabū jaunu spēku, tā ka viņiem aug jaunas spārnu vēdes kā ērgļiem, ka viņi skrien un nepiekūst, ka viņi iet un nenogurst. Mīļais Dievs, šīs pasaules skaistums man atgādina par tevi. Jūra, meži, kalni ir tava radība, tavas godības atspulks un izpausme. Ak, Dievs, tu esi tuvu visiem, kas tevi piesauc, visiem, kas tevi patiešām piesauc. Tu dari, ko lūdz tie, kas tevi bijā. Tu uzklausi viņus un palīdz tiem. Lūdz pēc tavu padomu un vadības. Dod man acis, kas spēj ieraudzīt tavu roku manā dzīvē. Ausis, kas spēj sadzirdēt tavu balsi, drosmi paļauties uz tevi un taviem padomiem. Jēzu, mans pestītājs, esi ar mani, un stāvi man un visiem taviem brāļiem un māsām cieši klāt līdz briesmas pagājušas. Ak, kungs, dod spēku piekusušiem un vairo stiprumu nespēcīgajiem. Ak, dodi man jaunu spēku, tu žēlīgais Dievs, drošini un stiprini mani caur tavu svēto garu. Palīdz man uzvarēt, tavu žēlastības labad. Āmen.